Sveicināti, mīļie draugi! Esam Lutera baznīcā Tornikaunā. Ir 5. svētdiena pēc Trīsvienības svētkiem un jau jūlija vidus. Šajā nedēļā pagāja kārtējās 40 dienas, bet nu jau pēc vasaras svētkiem. Laiks skrien vējas pārniem. Nu pat gaidījām vasaru, tagad palikušas 7 nedēļas līdz septembrim, 1. rudens mēnesim. Šajā nedēļā pieķēru sev pie domas, ka viss atkal kļuvis vienmuļš. Nav prieka. Daži mēģina prieku ieplānot vēlāk, kaut kad rudenī, ziemā, nākamgada. Tad mēs svinēsim, tad mēs kristīsim bērnu, tad valvāsimies, tad dosimies atvaļinājumā uz siltajām zemēm. Būs salauztas sirdes. Labāk nē. Ja kaut ko varam, daram tagad. Rezervējam savam priekam šodienu un dalamies šajā priekā ar citiem. Jo priekam kaut mazam ir visur vieta. Tas ir kā tāds kalns trauds, atspirdzinošs vēsums, kas atrod sev ceļu it visam cauri. Es esmu redzējis prieku bērēs. Es esmu redzējis prieku intensīvās terapijas nodaļā. Es esmu redzējis prieku acīs vecākiem, kuri kristī bērnu un nezina, cik ilgi viņš vēl dzīvos. Un tas viss man saka, prieks ir atrodams visur. Nav tādu vietu, kur prieka nebūtu. Tas nav rezervēts tikai laimīgajiem un bezrūpīgajiem. Tāpēc pamostieties ar kaut kripatiņu prieka. Un iemiedziet rokā šo kripatiņu sažņaugdami. Un neatvaidieties un nepadodieties, jo katrai dienai ir savas bēdas, katrai dienai ir savi prieki. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Un tagad ieklausīsimies šīs svētdienas psalma vārdos. Tie ir vārdi no 73. psalma. Tiešām vēlīgs Dievs Izraēlam, tiem, kam sirds šķīsta. Bet man teju vai sametās kājas, gandrīz vai misējās solis. Es sāku apskaust katru iznereli, kad pavūkojos, cik ļaundariem labi. Tie ņirgājas un runā ļaunu, nicīgi tie ar spēku draud, tie debesīs ar savu muti, ar mēli pa zemi vodā, un viņu tauta ietiem līdz. Un ūdens veldz pie tādiem rodi. Nu esmu vienmēr ar tevi. Tu ņem mani aiz labās rokas. Ar savu padomu vadi mani. Vēlāk tu godā mani pieņemsi. Kas man debesis? Kad tu kopā ar mani neko nevēlos virs zemes. Nīks mana miesa un sirds, bet mana sirds klins un daļa. Dievs mūžam. Gods vai ar tēvam un dēlam. Un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un tagad mēs izsūdzēsim Dievam savus grēkus, jo svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedot un pārkāpumi apklāti. Un sacīsim katrs iekšēji grēksūdas lūkšanu. Vispēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Es, nabaga grēcinieks, tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad atbildiet sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Un kad nu tu savus grēkus esi izsūdzējis un ticībā paļāvies uz Jēzus Kristus nopelnu,
tad uz tādu tavu grēksūdzu un lūkšanu, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es tev pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esi no grēka atraisīts, un visi tavi pārkāpumi ir tev piedoti, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, dod mums no sava gara, no sava mīlestības gara, ka mēs dzirdam Tavā vārdā to, ko Tu mums gribi sacīt, ka mēs Tavā vārdā ieklausamies un to uzņemam un Tavas mīlestības vārdā svēti topam. Uz Jēzu Kristu, Tavu dēlu, vienīgi paļaujamies un visu savu cerību uz viņu liekam, jo viņš ir mūsu patvērums. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Lasījums 5. svētdienā pēc trīsvienības svētkiem no 1. Mozes grāmatas 12. Nodaļas, un kungs teica Ābramam, ej projām no savas zemes, no vietas, kur tu esi dzimis, no tēva nama uz zemi, ko es tev rādīšu. Es darīšu tev par lielu tautu, es svētīšu tevi un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Un es svētīšu tos, kur svētī tevi, bet tos, kur tevi lādi, es nolādēšu. Un tevī tiks svētītas viss dzimtas uz zemes. Tā Kunga vārds. Otrs lasījums no pirmās vēstules korintiešiem pirmās nodaļas. Raugat, brāļi, savus aicinātos. Nav tur taču daudz pasaules gudro, nav daudz varano, nav augsti dzimušo. Bet kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā gudros, un kas nespēcīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā stipros. Un kas pasaulē zems un nicināts, un kas nav nekas, to Dievs izredzējis,
lai iznīcinātu to, kas ir kas, lai nekas, kas ir miesa, nelielās Dieva priekšā. Tā Kunga vārds. Bet tagad apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Par ko šodien padomāsim? Par šo vienu teikumu no pirmās vēstules korintiešiem. Raugēt brāļi savus aicinātos, nav tur taču daudz pasaules gudro, nav daudz varano, nav augsti dzimušo. Trešdien kārtējo reizi biju bibliotēkā. Es parasti apmeklēju četras bibliotēkas – Šampēteri, Zemgali, Bērnu simnīcas bibliotēku un Bišu Muižu. Tas tā, neliela piezīme, ka bibliotēkas manā dzīvē ir svarīgas. Paņēmu sešas grāmatas. Viena no tām ar nosaukumu – Normāli cilvēki. Vakarā izdomāju, ka kaut kas jāpavasa, bet roka vispirms pastiepās pēc viena no bibliotēkas paņemtajiem detektīviem, tomēr kaut kā nespēja tajā ielasīties. Un pašā vakarā pirms gulētiešanas atvēru šo grāmatu ar nosaukumu Normāli cilvēki. Arī trešdien žurnālā Ieva kāds bija šo grāmatu uzslavējis. Salvijas Rūnijas grāmatu Normāli cilvēki. Atvēru un pirms pat sāku to lasīt, atdūros pret vienu teikumu, kas bija likts kā šīs grāmatas vadmotīvs. To ir uzrakstījusi George Eliots, īstā vārdā Mērija Anna Evansa, jo 19. Gadsimtā vīriešu dzimtes vārdos nosauktos cilvēkus klausījās labāk nekā sieviešu dzimtes vārdos nosauktos. Tāpēc arī George Eliots. Un teikums šāds. Ieklausīsimies. Tajā garīgās nostājas pārmaiņā, kas trāpīgi nodēvēta par konversiju, viens no noslēpumiem ir tas, ka mūsu vidū daudziem nekādu atklāsmi nesniedz ne zeme, ne debes, līdz viņa personību skar, kādas citas personības savdabīga ietekme, liekot viņiem kļūt uztvērīgiem. To izlasot, piepeši šķiet, biju atminējis kādu savas dzīves mīklu. Un varbūt arī viena no lielākajām kristīgās ticības mīklām. Bieži esmu domājis, kā Dievs mūs uzrunā, kā viņš mums atklājas, kādā veidā tas notiek, kurās vietās, kādos laikos, ciklos un kāpēc. Kādām ir jābūt sajūtām, ka tas notiek, kādiem jābūt apstākļiem, ka tev pieskaras tāds, kas tevi ietekmē, maina, pārvērš. Un kaut kā bieži šajās pārdomās jutos kā zivonis trauku veikalā. Kad dzirdēju stācis par to, ka Dievs vienam tā un citam šitā, varēja tikai biļīgi klusēt. Kad nāks tā liela atklāsuma? Kā tā nāk? Kā tā notiek? Kad, kur un cikos? Kāda man ir jābūt, vai to saņemt, vai dzirdētu, vai taptu tās satverts? Kā Dievs aicina? Kāds bija Abrams, kad Dievs viņu aicināja doties projām no savas zemes? Kā es varētu tapt tā aicināts kā Abrahams? Un kā ar apustuļu Pāvilu laikabiedriem, kurus Dievs izredzējis, kādiem mums jābūt, lai mēs būtu kā viņi, Dieva, aicinātie? Šodien Toņkalnā Briedavas dievkalpojumā uz dziesmu lapiņas, kas visiem rokās ir uzīmēta konservu bunža. Taču tajā nav nekāds ēdiens. Uzmanīgi ieskatoties,
Var redzēt, ka šajā pusatvērtajā konservu buņģā ieritinājušies divi maziņi cilvēki, kuri viens otru cieši apkampoši, tik cieši, ka liekas viņi ir kā viens veselums. Un šis zīmējums kā reizi ir manis jau pieminētās grāmatas Normāli cilvēki oriģināla izdevuma vāks. Pusatvērta konserva buņģa ar diviem viens otru apkampušiem cilvēkiem. Viņi ir aizmiguši, taču jebkurā brīdī var pamosties. 19. Gadsimta rakstniece teica, mūsu vidū daudziem vienīgu atklāsumu un dzīves aicinājumu sniedz kādas citas personības savdabīgā ietekme. Un viņai taisnība, tie, kas mūs ir patiesi ietekmējuši, kuru teiktajam vai piedzīvotajam mēs esam atsaugušies, tie, kurus tagad izjūtam kā Dieva sūtņus, eņģeļus mūsu dzīvēs, kas ir palīdzējuši mums atklāt, kas mēs esam un ko mēs varam, tie ir cilvēki. Bet nevis vienkārši cilvēki, kādu garām gājēji, bet tie ir cilvēki, kuru personība īpašā, unikālā, neatkārtojumā, jā, savdabīgā veidā ir atstājusi mūsos pēdas un ietekmi. Tie ir tie cilvēki, jūs varbūt zināt. Tie cilvēki, kuru klātbūtnē viss neveikvais un sarežģītais paliek starp mums, kur nekad to nevienam neizstāstīs. Runādamies ar viņiem ir sajūta, it kā tu atrastos apsavot privātā sfērā. Tu vari izstāstīt par sevi jebko, pat dīvainas lietas. Un šie cilvēki nekad to nevienam neizpaust. Nav daudz šādu cilvēku, un daudz arī nevajag. Bet tie ir viņi, kuri aicina mūsu dzīves doties ceļos, kur tās iepriekš nav gājušas. Tie ir viņi, par kuriem Pāvils teica, nav viņu vidū, taču daudz pasaules gudro, nav daudz vareno, nav augsti dzimušo. Tas, kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis. Šie cilvēki patiešām dara mūsu dzīvi priecīgu. Tādā nozīmē, ka to ir prieks dzīvot. Viņi ir bijuši daļa no tā, ka mūsu dzīves joprojām ir vērtīgas mūsu pašu acīs. Ka mēs jūtam, ka tajās ir noticis kaut kas liels, ko negribās norakstīt, zaudēt vai mazināt tā nozīmi. Jo tā un pamatā tikai tā mēs caur šiem cilvēkiem piedzīvojam Dievu. Būšu izaicinošs un teikšu, varbūt tā to piedzīvoja arī Abrahāms. Kad piepieši kāds cilvēks atstāja tik ļoti lielas pēdas viņa dzīvē, tik saudabīgi ietekmi, ka caur šo cilvēku Abrahāms saklausīja un saprata to, par ko vēlāk teica, Dievs viņam sacīja. Tāpat kā mēs teikt, mīlestība man lika, vai ticība man lika darīt tā vai tā, vai uzticēšanās otram man lika darīt tā vai tā. Kaut kas lielāks par tevi pašu. Kaut kāds ietvars, kurā tu pats esi ielikts. Tāpēc tā pirmā lieta, kurai vēlos pievērst jūsu uzmanību, apzinieties šos cilvēkus jūsu dzīvēs, caur kuriem Dievs ir atklājies. Tos cilvēkus, kuru savdabīgā ietekme ir jūs pārvērtusi, jūsu dzīves mainījusi, apgaismojusi, padziļinājusi. Šie cilvēki, kuri ir bijuši jūsu aicinātāji, parasti cilvēki, nepārāk gudri, daži no viņiem reti, kurš varens, reti, kurš ir īpašs status vai ietekam, normāli cilvēki, parasti cilvēki, kuru klātbūtnē ar jums notiek kaut kas tāds, kas nenotiek nevienu citu cilvēku klātbūtnē. Kā Pāvils saka, raugiet savus aicinātos, redziet viņus, ierakstiet viņus apzināt savā dzīves stāstā, domājiet par viņiem, aizlūdziet par viņiem, pateicieties viņiem. Un tomēr, ja paļausimies tikai uz šādiem nereti nejauši mūsu redzeslokā un dzīvē nonākušiem cilvēkiem, ar to būs par maz. Patiesībā lielāko daļu no šiem cilvēkiem mēs pat nepamanam. Viņu aicinājumu, viņu vēsti nesadzirdam. Jo mēs lielākoties neesam mācījušies tādā veidā Dievu dzirdēt.
Visbiežāk mums nav pieredzes un mēs iemiegam un nepamostamies kā Jēkabs. Pamostamies tikai no rīta, kad debesu kāpnes un eņģeļi tad liekās tikai kā tā dīvaina nakts parādība, kuru pēc iespējas ātrāk jāizmirst vai dotos ar steigu savās ikdienas gaitās. Varbūt esat pamanījuši tādu zināmu paradoksu, ka otra cilvēka pēdas sevī visdziļāk sākam redzēt tad, kad šī cilvēka vairs mūsu vidū nav. Tikai tad, kad cilvēks ir savu dzīvi nodzīvojis, atklājis to, kas viņš ir. Tas, kas cilvēks ir, kļūst pa īstam saprotams tikai tad, kad šī cilvēka vairs nav. Mūsdienu psiholoģijā runā par to, kā mūsu nodzīvotās dzīves ietekmē vēl daudzu paaudžu dzīvi pēc mums, daudzas dzimtas. Arī Bībele stāsta par to, ka ļaunais ietekmē 3-4 paaudzes, bet labais bezgalīgi daudz paaudžu priekšu. Tad, kad cilvēks ir miris, viņa pabeigtā nodzīvotā dzīve sāk uz visiem laikiem ietekmēt garīgo realitāti, kļūst par neatņemamu un mūžīgu šīs realitātes daļu. Cilvēki, caur kuriem mums atklājies Dievs. Šie cilvēki, kuru personība savdībīgā ietekme mūs ir padarījusi par tiem, kas mēs esam, un es runāju par to labo ietekmi, par to gaismas pilno ietekmi, šie cilvēki kļūst par dāvanu. Kādā no šīm dāvanām ir ietekme uz visu mūsu dzīvi? Citām uz gadu desmitiem vai īsāku laiku. Ir kādi cilvēki, kuri ir bijuši mums klāt dzīves izšķirošajos brīžos? Ir kādi, caur kuriem mēs esam pieredzējuši mīlestību un piedošanu tā, ka tas ir atstājis neizdzēšamu ietekmi uz vispārējo dzīvē? Bet ir arī kādi cilvēki, kuru svētība iet pāri paudzēm? Taču Bībele stāsta, Dievs dara žēlstību bezgalīgi tiem, kas viņu mīl, un tur viņa baužas. Kas tie ir, kuriem Dievs tā dara? Vai varbūt, kurš tas ir? Un tad es iedomājos par Jēzu. Viņš teica, kā tēvs man ir mīlējis, es jūs esmu mīlējis. Ja jūs turēsiet manus baušļus, jūs paliksiet manā mīlestībā, tāpat kā es esmu turējis sava tēva baušļus un palieku viņa mīlestībā. Kad Jēzus ir nodzīvojis savu dzīvi, un viņa dzīve ir pabeigta, viņš kļūst par mūžīgo pestītāju, kas ar savas personības vissaudabīgāko kāda vien ir iespējama ietekmi, ar mīlestības ietekmi. Ar pašas lielākās, absolūtās mīlestības ietekmi sāk mūs visus vilkt pie sevis. Glābt, mainīt, aicināt, pārvērst. Ja šajā pasaulē Jēzu varēja apkusināt, sist krustā nogalināt, tad no debesīm, no šīs garīgās pasaules, no kuras viņš mūžīgi turpina mūs mainīt, dabūt viņu laukā vairs nevar neviens. Viņš tur ir mūžīgi dzīves. Pacelts pāri mums kā mērķis, paraugs, magnēts, saule, viņa izterojums ir bezgalīgs. Viņš ir cilvēks, taču viņa ietekme tik saudabīga, tik ārkārtīga lieva, tik visus ietveroša un nevienu neizslēdzoša, ka mēs sakām, viņš ir Dievs. Un rakstām viņu ar lielo burtu. Mēs sakām cilvēks un Dievs. Un tāpēc Džordža Eliota uzrakstītās rindas atklāja kristīgās ticības noslēpumu. Tas ir cilvēks, kura ietekme ved šo realitāti pretī tās mērķim. Un šis cilvēks Jēzus, kuru mēs godinām par Kristu, un kurš ir cilvēks un Dievs reizē nav nebeidzis gudras tā laika skolas, nedz bijis kādā ietekmīgā amatā, nedz arī nācis no kādas cienījams un daudzsolvošas ģimenes. Un viņa ietekme dzīves laikā bija visai nosacīta, bet pacelts pāri visam un nosēdināts pie Dieva labās rokas, kā to formulēja agrīnie kristieši, viņa ietekme kļūst nepārvarama, neapturama, neierobežojama, ne laikā, ne telpā. Visu, ko Dievs grib mums sacīt, visu, ko viņš mums grib dot, to mēs saklausam un saņemam no cilvēkiem, no Kristus, kas ir multiplicējies visos cilvēkos no gaismas, ar kuru viņš spīd visā pasaulē un katrā cilvēkā.
Un tāpēc šie mūsu dzīves nozīmīgākie cilvēki ir tik nozīmīgi. Ne tikai tāpēc, ka viņi mums sautīgi kaut ko mums ir devuši, bet tāpēc, ka kaut kādā droši vien viņiem pašiem neapzinātā veidā caur šiem cilvēkiem mūs ir aicinājis un uzrunājis Dievs. Citādi es to nevaru nosaukt. Tāpēc vēlreiz un atkal uzrakstīsim šo cilvēku vārdus. Un labāk tajā sarakstā viksim arī tos, par kuriem vēl šaubāmies, bet labāk vai šajā sarakstā ir vairāk nekā mazāk. Daudzi no viņiem ir miruši, bet Kristus viņos dzīvāks par dzīvi. Augšām celtais Kristus kļūst par galveno šīs pasaules veidojošo vilkmi. Viņš piepilda visu realitāti tā, nu tik ļoti, ka kļūst grūti izvairīties, neatsaukties un neatvērties Dieva pestīšanai. Un tad ir jāpieliek īpašs pulvs. Tad ir patiešām jāatstāj pavisam savādāk kaut kāda savdabīga ietekme, lai neļaut Kristu mūs ietekmēt un mūs veidot. Un pēdējā konsekvencē es tiešām domāju, ka tas tā līdz galam nemaz nav iespējams. Zīmējums ar pusatvērto koncertu buņžu dziesmu lapiņu šajā svētdienā ir ļoti simbolisks. Jo tas vēstīja, ka Kristus mīlestība, šī visu cilvēci ietvert sevī gribošā, šo visu cilvēci pārvērst tiecošā mīlestība, nekad vēl nav varējusi tā pa īstam aptvert visu pasauli. Tā ir atklājusies un praktizēt un piedzīvot kaut kur šur un tur šad un tad, tā teikt, bijusi pieejama mazos veikaliņos. Taču tā nav domāta maziem veikaliņiem, kādiem īpaši izredzētiem cilvēkiem, tā ir domāta visiem, lielveikalu tīkliem. Pārāk ilgi arī šī mīlestība ir tikusi iekonservēta, it kā taupīt kādiem grūtākiem laikiem. Bet kā jau mēs pagājušā svētdienā runājam, tas, par ko daudzus gadu desmitus teoretizē, divos mēnešos vienkārši piepildās. Nu, viss ir digitāli. Kaut kas notiek un piepeši, iepriekš neredzētas vairumam svešādas vietas, kļūst par jauno normalitāti. Kad Kristus mīlestība kļūst par jauno normalitāti? To, ka vienam otru mīlēt, ir normāli. Vienam otru pieņemt ir normāli. Ka visām dzīvēm ir nozīme, ka visas dzīves var viena otru labi ietekmēt, ka visi var būt aicināti un izredzēti. Šis ir laiks, kad daudzi mēs sajūtam, kā sākumā teicu, nav daudz prieka. Nav daudz prieka ne no zemes, ne no debesīm. Cilvēki gan mēģina kaut kādā tuvākā vai tālākā nākotnē ieplānot kādus priekus, kādus svētkus, bet patreizajā situācija ir tāda, ka mēs daudz ko nezinām. Patiesībā mēs pat nezinām, vai nākamā svētdiena varēsim atkal nākt kopā. Pie manis atnāk vecāki un grib ieplānot septembrī bērnam kristības. Es teiktu, klau, neplānojam neko. Neplānojam svētkus rudenī. Svinam svētkus šodien. Mēs neko nezinām par rudeni, par ziemu un nākamo gadu. Neatveikam dzīves vēlāku laiku, neiekonservējam to kādiem grūtākiem brīžiem. Kristam tagad, valvājamies tagad, iesvētamies tagad, svinam svētkus tagad. Ja var ar viesiem, tad ar viesiem, ja bez viesiem, tad bez, bet svinam. Negaidam, kad lietas nokārtosies, negaidam, kad viss beigsies, priecāsimies jau šodien. Un ziniet, mēģiniet atrast katrā dienā kaut ko, par ko jums prieks. Nu, kas mums traucē katram pašam atrast katrā dienā kaut ko, kas mums rada prieku? Atrast priekš sevis un vismaz vēl vienam cilvēkam mums līdzās sagādāt prieku katrai dienai. Kas zina, varbūt, ja mēs to darīsim, arī mēs paši, nemaz nemanot, atstāsim to savas personības savdivīgo ietekmi, par kuri runāja 19. Gadsimta rakstniece. Arī mēs paši, nemaz nemanīdam, varam kļūt kādiem par eņģeļiem. Un tāpēc es jautāju, un varam mēs jautāt katrs. Vai ir kāds prieks, kas šodien vēl uz mani gaida? Vai varbūt ir kāds prieks, kuram mēs esam palicis parādā?
Vai es esmu pietiekami drosmīgs atrast prieka savas arī bēdu jūrā, nenoteiktībā, neziņā, bailēs un apjukumā? Jēzus teica, ka katrai dienai pietiek savu bēdu. Kalns prediķītā viņš teica. Un tur viņam pilnīga taisnība. Bet pazīstot Jēzu, cik nu es viņu pazīstu, man šķiet, ka tā var teikt tikai tāds cilvēks, kas zina, katrai dienai pietiek arī savu prieku. Katrā dienā ir kāds prieks, ar ko šai dienai pietiek. Ar ko šī diena ir liela, ar ko šī diena ir skaista. Ne vairāk, ne mazāk. Un tāpēc lūk šo katras dienas prieku. Meklējiet, un jūs atradīsiet. Klauvējiet pie šī prieka durvīm, un jums atvērs. Lūdziet šo prieku, un jums taps dots. Āmen. Oh.
Un šajā brīdī mēs esam kopā ļoti daudzās vietās un laikos, bet kopā vai aizvūkt un Dieva rokās likt cilvēkus, kuri mums ir svarīgi katram un nozīmīgi, par kuriem mums sāp sirdis, kurus mēs gribam svētīt, kuriem mēs vēlam labu, kurus mēs nesam savās sirdīs. Mēs aptveram viņus visus, viņu visu vārdus. Mēs iedomājamies viņu sejas. Mēs sajūtam viņu dzīves. Bet ir daži, par kuriem esam aicināti kopīgi aizlūgt. Un tā mēs lūdzam par Māru, viņas slimībā, arī par viņas visu ģimeni. Lūdzam par Henriju un viņa ģimeni. Lūdzam arī par Andri. Un lai cik tas neparasti skanētu, bet svēto rakstu vārdu saka, redzi, es visu daru jaunu. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, man ir sajūta, ka atkal tuvojas kāds izsīkums. Man ir sajūta, ka mēs atkal nogurstam, ka bijām cerējuši tikt līdz kādam krastam ātrāk, bet šķiet esam kā tādā labirintā, kur tikai šķietami pietuvojamies krastam, mērķim, bet ceļš atkal draud griezties kur citur vai pat atpakaļ. Kungs, tagad vasaras vidū palīdz mums redzēt, ka mēs tiešām neesam sprintā. Mums nav tagad jāsaņemas, bet mums ir jādzīvo šī dzīve kā maratons. Dod mums maratona izturību, gudrību, pacietību. Un tāpēc mēs lūdzam. Mēs lūdzam par visiem, kas atkal sāk izsīkt. Izsīkt no stresa, no pūvēm atrast darbu, no nenomaksātiem rēķiniem, arī no nespējas atgriezties mājās. Un mēs Tev lūdzam šajā maratonā ļauj mums mācīties visiem spēt atpūsties. Vai kā mēs justos, vai kas mums būtu jādara, vai cik mums būtu maz laika. Pavīdz mums tikt galā ar savu apsēstību pēc rezultātiem, pēc produktivitātes. Kungs aizkavē visus, kas grib citiem palīdzēt pāri saviem spēkiem, liec viņiem noģērt savas pienākumu kurpes un pastaigāt gar jūras malu. Kungs neļauj mosties nakts vidū ar domām par rītdienu. Pieklusini mazuļus vai jaunie vecāki var vēl mazliet paguvēt. Palīdz tikai neskatīties filmas un seriālus visu pēc kārtas. Dod tiem, kam ir kādi darbinieki, pacietību un pieticību. Apklusini tos, kas vienmēr labāk par visiem citiem zina, kas jādara, bet ir tīpaši tās balsis, kas runā mūsos pašos, kad mums liekas, ka mēs visu tik labi zinām. Un māc mums atšķirt atpūtu no slinkuma un vairo līdzjūtību, vienam pret otru, bet arī pašiem pret sevi. Bet šodien pār visām lietām māci mums meklēt katras dienas prieku. Māci mums to meklēt, jo bēdas jau mēs tāpat redzam. Tās tāpat mūs atrod, tās īpaši nemeklējot. Māci mums kvalvēt pie durvīm, aiz kurām ir prieks, un lūgt, lai mēs varam saņemt. Mūsu dienišķo katras dienas prieku dodi mums šodien. Tā mēs Tev lūdzam. To mēs no Tevis gaidām, šo dāvanu, šo klātbūtni, šo izjūtu, ka katrā dienā ir kāds prieks. Palīdz mums to atrast un meklēt, un atradušiem atkal meklēt no jauna rītdien. Visas lietas liekam Tavās rokās. Mūsu draudzi Tornkalnā, mūsu Luterāņu baznīcu, visas citas, tik dažādās un daudzās baznīcas visā šajā pasaulē, kas visas kopā piederkam vienam.
Visu mēs liekam tavās rokās, mūsu bažas, mūsu jautājumus, mūsu nenoteiktību un neziņu, kad lūdzam tiem vārdiem, kurus tu pats mums māci. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tieši tagad un vienmēr. Āmen. Oh.
Spider.